Man cēsis ir dzimtene. Es ļoti lepojos ar cēsī. Man ļoti, nu, jebkura citā pilsēta Latvijā, man liekas, ka es nevarētu un es negribētu dzīvot citā pilsētā. Man šeit saistās visas bērnības atmiņas, visa daba, ģimene, visa šeit ir. Tā ir mana dzimtā pilsēta, ļoti mīļa. Un es ļoti lepojos arī ar to, kā šeit gan izskatās, gan kādi cilvēki šeit atrodās, gan vecpilsēta vienkārši brīnišķīgi. Es domāju, ka katram cilvēkam ir ielikt kaut kāda īpašā lieta, ko viņam nekad nav garlaicīgi darīt, ko viņam vienmēr tā kā deg sirds iekšā, ka vajadzētu šo īstenot tā kaislība saucamā. Es domāju, ka gan gleznotājiem, gan arī pavāriem tas varētu būt līdzīgi, ka tas radošais spēks ir tas, kas viņus dzen uz priekšu un vienmēr ir kaislība kaut ko jaunu radīt. Pēdējo gadu laikā es izvirzu sev tādus mazus mērķīšus, ko es tur arī beigās parasti sanāk, kad es viņus manifestēju, viņi sanāk, bet man ļoti, ļoti patīk produktu dizains un man ļoti patīk iesaistīt gleznas gan produktu noformējumā, gan žurnālu vāku noformējumā. Un es laikam gribētu kādu skaistu grāmatas vāku tādā tuvākā laikā ilustrēt. Vai arī īsnībā, tas ir tāds, par ko es neuzdrošinos domāt, bet kādreiz es gribētu ilustrēt bērnu grāmatu, pasaku grāmatu, kurā ir dažādas gleznas pie katras pasakas. Man liekas, tas būtu tāds apjomīgs un vērtīgs darbs arī. Nu, principā, es šobrīd strādāju pie pēdējā darba, kas ir saistīts ar spargeļiem. O, tas būs tāds pavasarīgs darbiņš tieši priekš cēsīm un priekš cēsu restorāna nedēļas, kurā galvenajā lomā būs spargeļs. Ja? Un tā kā šajā sezonā restorāna nedēļai paliek 5 gadi, tad mums būs 5 svecītes spargeļu formā, lai nosvinētu šo pavasarīgo jubileju. Tā, savu veltījumu spaģelim esmu jau izveidojusi. Tagad parādiet jūs, pavāri, ko esat sagatavojuši Cēsu novada restorāna nedēļai. Tiekamies! Bļāviens, es nezinu, kas tie pa jautāju. Smieklīgi cilvēki ar labu humoru izjūtu un īstenībā dzīve. Kartupeļu pankūkas. Speķis. Kaķis. Noteikti kaķis. Ēdien gatavošanai. Noteikti trauks vai mazgāt citi. Nē? Zini kā, priekš sevīm es esmu noteikti 10. Laiks sevi vairāk novērtēt. Man liekas, mēs ikdienā sevi tā baigi nogruzījām, bet īstenībā vajag sevi mīlēt.